Es jau neatteicos no tām atklātajām stundām. Viens ārprāta gabals man jāmāca par šito te Iliādu bērniem. Es uzliku tāpat un to sirtakī melodiju. Un tā kaut ko tur murmulēja un kaut ko tur. Kaut ko tur. Un bērni visi tik ļoti gribēja man palīdzēt, lai nu tai skolotājai izdodos smieklnāk. Sīkstums, stingrība, humora izjūta un lieliska atmiņa. Tā prilgadēja Kaibels pamatskolas mācību pārzni un literatūras skolotāja Zenta Reiznieca saka ģimene un draugi. Zenta janvārī nosvinējis 90. Dzimšanas dienu, bijis Lielvārdes sabiedriskā un kultūras darbiniece, darbojasies arī Lielvārdes tautas teātrī. Visi tā kā zināmi, visi pazīstami, un ir pagājuši tikai 50 gadi kopš tā laika, kad, piemēram, mēs ar Ēriku atcerējāmies nesen. Pirms 50 gadi mēs ieradāmies Kaibalā. Ar sveicieniem no Lielvārdes novada ieradušies bijušie kolēģi Kaibels skolas kolektīvs, jo pedagoga darba gadi ir neatņemama viņas dzīves sastāvdaļa. Jo toreiz mēs bijām jaunas un enerģiskas, un mēs tā uztvērām savu laiku, tas bija padomu laiks, bet tas jau mīļā meitiņa bija mūsu laiks, jo ne? Leģenda saka tā, kad Zenta bija piecu direktoru labais Gariņš. Labais Gariņš, ja? Ja, un viens no viņiem, Arum Juris, raksta tā, viņa bija zibeni novedējis. Tad, kad viņš sastādāja kādas ziepes, ja, un rajona priekšniecība gribēja lamāt, te bija jāpasūta priekšā Zenta. Un zini, un tagad vienā reizē Sinkevičs ienāk tajā kabinetā, kur mēs ap divi sēdējam, un par vienu personu saka, velna panna, ko viņa izdarīja? Es teicu, pagaidi, tikko viņa teica, ka tu esi vislabākais direktors, kas mums ir bijis. Jā, taisni tā bija. Tā velna panna. Nu, tā. Zinu, tāda ļoti skaista, tā kā tā bija tas skolas laiks mums tā. Un mēs jau uzlādējām. Es varbūt tāpēc mēs tik daudz varējām izdarīt arī sabiedriskam darbā un ārpus skolas, ka mēs kaut kā uzlādējām bērni. Nu, un tad vēlāk, kad jau manās ir lielāki gadi, tad jau man, es vairāk kriņķējos, un tad man tēlis jau teica, tā jau tava vaina, tu jau paliesi kvats, tu vairs nevar uztvert to ritmu un tā. Un tā kā tāpat tā Zenta mums ir tāda ļoti spēcīgs atmiņas un kopīgs. Vispār tā kā šķiet, nu tagad savā dzīvē skatoties, kad laikam mums tāda veiksme un tāds, nu šī te harizma lielākoties cilvēkiem, kas savieno divas it kā nesavienojamas lietas. Un par vecmam domājot ir tā, ka Zenta ir ļoti stipra un stingra rakstura cilvēks, nu ļoti tieši, bet tajā pašā laikā, nu arī klausoties tās atmiņas no kolēģiem, tad viņa diplomāte. Un laikam viņai izdodoties šīs lietas savienot, ir, tas rezultāts ir tāds, kāds viņš ir. Ja? Mēs ar to lepojamies, jo katrā ziņā humora izjūta, veselīgs skats uz dzīvi. Nu, tā ir viņa stiprā pusi. Nu, ir jau arī, protams, grūti brīži, un šeit tad šis uz dīvāna arī, vai, un ko tā nuvērs un tā. Bet tas ir katrā ziņā daudz mazāk nekā tas, kas viņai ir iekšā. Nu, jau jūs redzējāt, ja kā mums iet ar viņas. Viņa nav vadāma, tā es varētu teikt. Viņam ir savs punktieris. Vai tu šī nozīmēji? Jā. Nu, gan jāskatās. Kestina. Un tu visus sarakstīji. Mammu sarakstīji, tēti sarakstīji un povārti rakstīji. Māma vispār visu mūži bijusi tāda ļoti ar savu mērķi dzīvē, viņa kā jau maziņa būdam, viņa būs skolotāja. Un to viņa arī visam mūžam caur gājusi. Nu un tad, kad bija tie padomu laika saucamie, mēs jau ar brāli māmu mājās neredzējām. Viņa nodevās darbam ar visu savu enerģiju, ar visu savu tādu sirds prieku. Tas tiešām bija sirds darbs viņai. Un līdz ar to, un tur bija arī gandarījums, tās skolas ir mainījušās, bet viņi visur ir ienesusi tādu gaišumu un tādu
tādu dziļumu. Nu, tagad savos gados mamma ārkārtīgi daudz lasa. Es no bibliotekas spēju tik nest kaudzēm grāmatas. Es brīnos, kā viņa notur lielo čaka grāmatu rokās un lasa. Un otra lieta ir krustvārdu mīklas. Tā, kad ar bez atņemšanās trīs dienas tad un naktis ir aizņemtas, un tad viņi rokās pa grāmatām. Es ar savu vecmam ļoti lepojos. Un ne tikai ar to, cik viņai cieņams vecums un kā viņa ir, ko viņa savā mūžā ir iespējas līdz šim, bet arī ar to, ka viņa nav apstājusies savā vēlmē krāt zināšanas mācīt saviem mazbērniem, mazmazbērniem, nu, tai skaitā maniem bērniem. Un viņa ir tā, kas māk aizraut, viņa māk izstāstīt, to es atceros arī no savas bērnības, un pasniegt jebko, kas ir tāds bērnam būtu jāzina, pasniegt to tā ļoti interesanti. Un bērnam jau vairāk gribas skriet apkārt un daudzīties, bet viņai bija tā labā īpašība tomēr ieinteresēt un kaut ko uzrakstīt, uzzīmēt vai pasniegt tās zināšanas un informāciju, kas aizrauj to bērnu. Tas ir tas, ko es gribētu tā uzsvērt kā viņas tādu būtiskāko īpašību. Skolā pavadītie gadi, skolotājs darba stils un domāšana nav zudusi. Arī reiznieku nākamās paaudzes mazbērni un mazmazbērni mācību gaitas uzsākuši pirms tam mācoties no savas vecmammas. Gudra. Gudra viņa ir. Un jūs noteikti zināt, ka viņai patīk lasīt, vai ne? Jā. Ļoti patīk. Jā. Un tu jau laikam lasi tikai? Jā, es eju trešajā klasē un vecmama ļoti palīdz mājas darbos un sevišķi latviešu valodā. Un tad arī notiek matemātikā. Un tu cēt arī tādu drosmīgu saki, es arī lasu, ja? Un vecmāmiņa tev arī palīdz lasīt un māca kaut ko? Nu, kas tad ir tas, ko vecmāmiņa tev ir iemācījis? Matemātiku, burtus un lasu. Un ja tu kādu mājas darbu neizpildi, viņa dosmojas? Nē. Tas ir viss, faktiski, jā, nākamais visbiežāk uzdotais jautājums par to, kā iet skolā, tiek aplūkotas visas skolas grāmatas, no kurām mēs mācāmies, un prasīts tur par skolotājiem, kāda ir tā, dažu skolotāju viņi pazīst, pat arī, nu, kas man ir arī māca, un tad kā tad tā iet un tai, un tad tā visi tie jautājumi, droši vien nenie, arī uzdot tik pat daudz, un jā, skola vēl joprojām ļoti interesēta. Noteikti ir jāēd. Daudz jāēd, regulāri jāpēd, noteikti jālasa, jāizglītojās, jo nu, mums vecmām ir tā, kas ir to latiņu pacēlus un turēs, un arī šobrīd ir lietas, kurās viņi orientējās daudz labāk nekā mēs, esot ārpus mājas un skrienot apkārt. Un droši vien arī tāda vitalitāte, ja, tāds krāsēns skats uz lietām un pieņemt dažādas notikumus un dažādas lietas, ka tas ir normāli. Kara gados Zenta ar ģimeni no dzimtā Krapes pagasta devusies bēgļu gaitās uz Kurzemi. Pēc skolotāju kursiem un darba gadiem Tals un Zentens puses skolā Zenta nokļuvusi Kaibalā. Domā, par kuru gribēdams, gan tie, kas vēl dzīvi palikuši un kas tur bija tajā manā jubilē, jūs jau redzējāt uz brīnišķīgos cilvēkus. Un nu, arī tādi, nu, teiksim, izdzisušie ugunskuri, Kaibali es atnācu pat pēc savu prātu. Manas tēva mājas lobas ezera krastā, tā kā nodeguši tie urti ir. Jā, tas man tēva mājas, jā. Nu, tagad ir Krapes pagasts, jā. Un tagad mēs braucam visa ģimene. Un izglītības nodaļa bija tur, kur agrāk šitie nogrē bija tāds kapustveikals, kas tur bija uz tā stūra, un tur augšajā stāvā bija izglītības nodaļa.
un es ieeju tā izglītības nodaļā, un es tagad izstāstu, ka tā un tā, es tur mērķi sagādu dzīvi, bet man vecāki ir šitie, un tā. Un ja būtu tāda vieta pie dzelzceļa vai pie, lai es varu tikt pie vecākiem, tad es būtu ar mieru nākt. Un nav pieci mazi brītiņi. Zvanu šitā te Tidumana, kas viņa šeit ir direktora, viņa atnāks, viņa tiksies, un viņa atnāks, un mēs tikāmies, un tā es tiku te strādāt. 60. Gadā es atnācu, 60. Gada augusta beigās. 60. Gada augusta beigās, un skatījos, ka pa visiem logiem Daugava var redzēt. Un brīnījos, cik tā skola ir tīra. Cik tā skola ir tīra. Mērsagā tik tīra skola nebija. Mērsagā vispār tur bija drusku savādāk, tur bija bagāti cilvēki. Tur bija ļoti bagāti cilvēki. Gāja tā jūrā un smēla to jūru un tā. Bet tas viss tā, tas tavs rajons un tā. Un ja teiksim tagad ņem vairākas paudzes atpakaļ, tā laušanās pēc izglītības. Mums augstskolas nebija uz Tartu lauzās. Uz Ļeņingradu, no Petrogradu toreiz bija, tad bija Maskavas grupa, kur bija Krišāns Barons un Krišāns Valdemārs tie maskavnieki. Un Raina Sakala tajā Pēterburgā un Veidenbaum Sakala Tartu. Un tā laušanās uz izglītību. Un arī tai Krievu laikā bija ļoti daudz tādu bērnu, drusciņi es arī pie tam piederēju, man vecāki nekādi bagātie nebija. Mēs tur pie tā Lobas ezera dzīvojām pašā rajona malā. Un izglītība brīvu nav jāmaksā. Lauzās uz to izglītību. Un gribēju vai ne, vairāk zināt, vairāk gūt un tā. Un tas arī, tas varbūt ir tas, tas vienojošais visiem, sākot no šitādiem un tā vispār ar tiem, ar ko skolā satiekas. Kā es vispār izlēmāt kļūt par skolotāju? Trakas lietas. Beidzu to viskaļu skolu. Prasa man audzinātāji, kas jau nu tur bija tie skolotāji. Man bija ļoti labi skolotāji te viskaļu skolā. Bet tie skolotāji nezinu, kāpēc manās tēva mājās apgrozījās. Tēva brālis bija mednieks. Tēva brālis bija zvejnieks. Žāvēja zivis. Vai viņa tās zivis pievilka? Vai mana gudrā mamma, kurai nebija nekādas izglītības, bet viņa, es vēl tagad atceros, bija tādiem pelēkiem vākiem. Tanīs laikos manā bērnībā tāds žurnāls Izglītība. Un viņa lasīja to žurnālu, viņa mācīja tiem skolotājiem parunāt. Un man bija tāda mīļa skolotāja, un tā tagad vasaras atvaļinājumā atbrauc. Nu tas ir pavisam savādāk kā tagad. Priecīgi stāst manai mammai, ka viņa ir pieņēmusies 2 kg svarā pa to vasaras atvaļinājumu. Tagad otrādi, tagad vajag notieviet. Bet tas nebija tas. Mamma iedod viņai Linu palagu, viņa saka, ej, ezermalā tur atpūties, pasauļojies un pagalvo. Un tā tie skolotāji grozījās pa to mūsu māju. Nu, un tā šitais metins tagad beidz to viskaļu skolu. Rakstīju sacerējumu 6. Klasē par realismu un romantismu latviešu literatūrā, Blaumu un Poruk. Un tā jau no kaut kas bija, tai galvā kaut kas jau bija iemācīts. Un vēl pa starpu viena lieta. Augstskolā, kad man vajadzēja likt par šo posmu, par tiem demokrātiem saucamajiem Skalbe, Poruks un viss, Man tie citāti nāca no viskaļas skolas. Man viņas nevajadzēja mācīties. Ļoti labi skolotāji bija. Un tā. Un tas meitenes sagad naudas nav. Draudzene aiziet uz Pļaviņu vidusskolu. Es nezinu, cik tur ir mācība maksa. Meitenes paliek vienu gadu mājās raudādams. Un vienreiz bija tāds brīdis nāk no klēts ar miltiem. Un man iepruk vējš taisa smiltos un iznesa pa gaisu, vai redz, kā man dzīve aiziet pa gaisu. Nu, un tad es startēju uz Jelgavas skolotā institūtu. Mana meita, vai jums intervijā, vai kam viņa teica,
kad man ir ļoti gribējies būt pa skolu, tie viņai liela taisnība. Neizturēju to konkursu, tur puikām bija pirmā vieta, un ko es vēl tur mājā nodzīvojis veselu gadu un visu. Un dziedāt lika Jēkabs Medeņš un tā, bet nekā. Nu, un tagad parādās avīzijas studinājums par tādu mājturības vidusskolu. Mans vīrs teica putroloģiju. Un tur nebūs jāmaksā labiem skolēniem. Nu, kas man ar savu gudro galvu nekaitēt būt pa labu skolnieku? Un tā es aizēju uz to mājturības vidusskolu. Un tiešām mācījos rokdarbus un ēdienu gatavošanu un visu, ko vajadzēja. Un tā, bet viss tas nebeidzās. Beidzu to putroloģijas skolu ar paštaisītu nīci, stauta stērpu un vilks, viņi zina, ko tur vēl. Un rudenī projām uz Jelgavas skolotāju institūtu. Vai drīkst pienākt? Klusiņām. Lūdzu skolotā, vai drīkst pienākt? Jā, bet klusiņām. Zini, starp citu vēl, reku, tava bildu un... Kas tas ir pa gabalu? Jā, bet tu tev... Kas šitas ir pa gabalu? Ko? Bilde? Nu, tad uztaisīsim daudz. Nē, nē, nē. Tas ir liela vārda zina. Aizsūtīsim daudzas eksemplāras. Šodien viņi iznāca, jā? Šodien šo dienu. Es šito ņemšu. Egil atdo Davijas, tu dabūsi vietā, ko tu teši miedzies. Jā, tā kā tāds skabars. Jā. Jā. Pagai, tu neaizēji, man tev vēl daži rīkojumi jādod ir. Kas tev jādara? Nelielā skola savu varenību Zentes atmiņās ir saglabājusi pat pēc gada desmitiem. Mainījusies ir viņas mācību klase, laikam līdz sekojusi arī Kaibalas skoliņa, un rūpes par to nav zudušas. Runājot ar Lielvārdes nodi pašvaldības vadību, skolas liktenis ir svarīgs. Un šeit tagad ir ceturtā klase? Pirmā ceturtā, 5-6 gadīgie, un arī mums ir viena pirmsskolas grupiņa, 3 gadīgi. Jā, jā, jā. Bet ir jau atkal pieteikušies, ir uz nākošo gadu jau, kad es domāju, ka mēs vērsim vēl vienu pirmsskolas grupiņu vaļā. Jā. Jo vecāki ir ļoti labi sapratuši, ka šeit šī skaistā vieta, šī aura. Atsāstā, jā. Un šīs mazās grupas, jā, jā, kura bērniem var strādāt individuāli, jā, ir daudz lielāku efektu dod nekā tajos lielajos baros. Attīstībai. Nu, tas ir tāds jau komandieri, jā. Bez šaubām. Iebrauca pagalmā vesels autobus ar ministrijas kontrolieriem. Katrā mācība priekšmetā kāds no ministrijas. Un nu, ko tad tagad zālītei jāmāc ir, kā apaugļojās Olsūna. Un katram bērnam ir ola nopirkta, un tas trauciņš, kā viņi tur sauc, un katrs ielaiž to olu tai trauciņā un skatās, vai tas dīglīts tur ir vai nav. Ja nav dīglīts, tad viņi nav apļauti, tad apaudot, un cāls tur nebūs. Un ja tas dīglis ir, tad viss tas tā ir. Un bērni ne vīpsnāja, ne šo, ne to, tur viss skatījās un pētīja, kur tās olas pēc tam palika un kas viņas apēdis, es nezinu. Bet tā kontrola bija. Nu, un lūk šie leģendārie skolotāji, kuram nevienam nebija nekādu grūtību ar disciplīnu. Nekādu. Toreiz mēs bijām paklausīt bērnu, varbūt. Ne, bet tas skolotājs kaut kā laikam iedarbojās. Kaut kā iedarbojās. Un, nu, protams, bija taču tāda vērniņa, kas sēdē un gaidīja, ka būs zvanas un varēs tikt ārā. Un, lai piķis parauj to skolotāju un visu ko. Bet bija tādi, kuri cēla rociņu un visu. Un katrā klasē bija tādi gudri bērni. Bet es savā, kad es tā pārdomu, man jau skolotā izstāstīja tāda truša lietas, un ka ir paredzēts kaut kādu ražojošu sektoru, kur kaut ko audzēs. Bet es to prātā nodomāju ne ar trušiem, ne ar, teiksim, ar burkāniem vai ar kaut ko. Nav tik vienkārši. Tas nav tā. Labāk uz puķiem vajadzētu pāriet un ogu krūmiem, ābeliem. Tur viss tā drusciņ savādāk ir,
kas te nu tupēs tai vagā un ravēs. Ja varbūt skolotājs te drusciņu uz tādu, teica, ka viņiem būs tāds lauciņš, kur, teiksim, ravēt. Ne, bet atcerieties, mūsu laikā tad tā bija. Izmēģinām lauciņu. Jā, mēs kā, nācām katru gadu vasarā savas dienas. Jā, strādājām. Bija liecībā ierakstīts. Neviens nebija nomiris, visi kurma bija atmierināti, bija apgūši iemaņas visādas, ja? Un jā. Visiem bija labi. Tagad jau bija tik tā laizgājis, kad aizliedza skolniekam pa tāfeli tīrīt, ja? Un vispārēj un atsita un atradināja vispār viņu no darba. Un no iemaņām, ja? Un tad brīnās, ka jaunieši savādāk un citādāk domājuši, ja? Un reizē ar to atradināju no cieņas pret to cilvēku, kas tev grib kaut ko ievācīt. Nu, bet to jau labāk. Necien tak tos skolotājs. Tieši tā, jā. Pamazām atradināju no tā, ka skolotājiem nav taisnība, un ka man vienmēr ir taisnība. Un ja šā vai tā, es pateikšu tēvam. Un tad tu skolotāji redzēsi. Galīgi garām. Toreiz tāda cieņa bija par skolotāju, piemēram, man no tiem gadiem palicis. Man skolotājs bija tā kā tāds elgs kā dievs, ja? Jo es zināju, ka viņš ļoti daudz ko zina, viņš man ļoti daudz ko var iedot iemācīt, ja? Lai toreiz atļautos pret skolotāju kaut kādas tādas izdarības, kā tagad tas notiek, ja? Es nezinu, tur pat, jā, pat tas... prātā, pat sapņos nevienu, kas nezinu. Pamazām atradināju no tā, pamazām to bērnu pacēlu, nezinu, kādos augstumos. Mēs taču klases mazgājām un visu, ko darīja, nevienu nekas. Vitu ēdnīcā strādājām, klases dežūrējām, klases tīrījām, dežūrējām, līnijas bija, viss bija un viss bija tik... Tas virtuves dežūras dažiem ļoti patika. Svētki, tie bija svētki, tajā dienā nebija jāmācās, visi gāja. Panašķoties varēja. Pacilātību uz virtu, jo tā bija goda lieta, es jau bazs puika jau varēju strādāt jau. Un tas bija ļoti audzinoši, ļoti patīkami, tagad neko vairs nevajag, neko, neviens vairs nedrīkst darīt. Nu, bet tagad arī izglītības sistēmā es klausos un skatos, kad ir jāliek vērības profesionālo izglītību. Cilvēks pabeidz vidusskolu, ja viņš neaiziet uz augstskolu, viņš ir tuksnesī. Specialitātes nav, tā kā būtu vidēja izglītība, nu kurš var tas kapājās, kā nebūtu ar kursiem un ar visu ko, bet es arī domāju, ka tā profesionālā izglītība, ka viņai jāpiegriež lielāku vērību. Kas tās bija par fēnām profesionālu tehniskajām skolām, Lāčplēsī bija tāds brīnišķīgi partijas sekretāri, kā viņi sauc? Poikāne? Nē, pirms. Partijas sekretāri. Es gan zinu, kā viņi sauc, bet gribu, lai jūs atceraties. Slīpiņa Dzidra. Dzidra. Jā. Un viņa sakrāva tos puikas nemācīgos, kurus mēs bijām ar kruķi vilkuši un ar kāsi stūmuši un izdabūjuši no tās skolas laukā. Un uz Ērgļiem uz profskolu veda. Un tur bija laikam visādas tādas lauksaimnieķības, un tur bija pusotra gada, un tur bija divi gadi, un tā, un cilvēks tika traktoram pie stūras vai kā. Tās bija fēnas skolas. Te mēs esam no pirmās līdz ceturtajai klasē. Koristi. Koristi, jā. Nu tā. Visi. Un vairāk pagaidām mums nav. Labi. Daudz valtu diemiņu laimiņā dodi, Dīžami, ražami, dzīvojoti, dīžami, ražami, dzīvojoti, daudz valtu vieniņu laimiņā dodi, dīžami, ražami, strādājoti, dīžami, ražami, strādājoti. Un kas tu tur ir iekšā? Tas Un kas to mājiņu uztaisīja? Es. Tu? Kā tev vārdiņš ir? Samanta. Samanta? Tā kā tā lielā dziedātāja viena ir Samanta. Mēģinis ir, jā? Ko? Jā. Un no kā tad viņš ir taisīts? No māla. No māla? Un kur tu to mālu dabūji? Skolotāji atveda. Skolotāji iedev, tev gan labi skolotāji. Kā tev skolotāji sauc? Linda. Linda? Paldies, paldies, paldies. Paldies, paldies. Un ko es šitām meitenēm arī varētu pateikt, bez tām trijām, ko es jau teicu, ir skolas svētki. Ka skolā ir svētki. Vai tas būtu jauns gads. Katra klase nāk ar saviem priekšnesumiem.
bērni gaismu neredz, marle vienš augst, krepapīrs vienš augst, un nebija jau tāda tie apģērba, kā tagad un viss. Putnu dienas. Jā. Jā, skolotāji tagad visiem ir dzelteni krekli, tas vēders dzeltenis, un te vēl tāda melna strīpa pāri, kas cipa putnu, cielu, ne... Dzeltenis ar melnu strīpu? Nu jā. Nezinu. Nu, strasts jau nav, un stārķis arī nav. Arī, un dzēru arī nav. Nu, bet kaut kāds putni ir. Dzeltenis, kas dzeltenis ar putnu? Jā, uz vālodas modu varētu. Nē, vālodas arī nevar būt. Nu, bet nu, putni ir, vai ne? Un viss. Tas uz skolu vēl atceros, tajā laikā brauc slavenais putnu pazinājis, Griguls. Griguls, jā. Jā, jā, es ar visu stabulu. Atceros kā šodien, jā. Ar visu stabulu. Atdarināja tos putnus, mums visiem mutis bija. Jā, jā. Kā šodien atceros, tiešām bija tā, jā. Jā, un tas, ka skolā apgrozās, ot šī tādi īpaši cilvēki, jā. Kā piemēram tas Griguls, jāparāda bērniem tādi īpašie cilvēki. Jā. Un tad atkal šitām skolotājiem Stāmuram, viņš vienreiz kaut kādas robotas iztaisīja. Un tie roboti nāk no skatos pa trepēm lejā, visa zāle atpakaļ, tuliņ viņi metīsies virsū. Tad kaut kādi pārģērbti bērni tur bija. Nu, tas viss tā, skolas svētki un svētki skolā, tā ir liela lieta. Tā ir liela lieta. Un paskaties. Un te es ar tiem bērniem nāku taisa ogras zālējiem, 80. Gadā, kurā tur, un šita tagad ir šitā kleita. Bet mīļie cilvēki, tas viss ir pagājis, kad Valteram, Evalds Valters, aktieris, ja, ka viņam prasīts, nu kā viņš tik ilgi varēja nodzīvot, viņš ir teicis, es neko neņēmu galvā. Tagad šo pašu jautājumu Krodaram prasa, mēs ar Krodaru esam, jā, Krodaru pār mēnešu man vecāks ir. Un viņam arī prasa, un viņš saka, visa dzīve ir teātrs, jā, visa dzīve ir teātrs. Es nezinu, ko es teiktu, es nezinu, kas man ienāca vārtā. Man ir divas brīnišķīgas nervu zāles, grāmatas un rokdarbi, un jakas. Un es taču visas rokdarbs gultā sēdāju. Es nesēžu pie galda, es guļu un vai ādu vai ko. Un nu, grāmata arī gultā. Un tās ir man tās nervu zāles. No laika gala, tagad jau man viņas tik daudz nav vajadzīgas. Meita man atnes maisu ar grāmatām no bibliotekas. Jā. Kā man tās acis iztur filoloģijas fakultātē aiz muguras, kur viss no lasīšanas sastāv. Nezinu. Nē, nu viss gan, mīļie bērni, tik šausmīgi pārbainījies. Es jau visiem saku, es trešo reizi savā mūžā dzirdu. Laumīti, mana meita, teica, mamma, tu nesaproti. Viņa geogrāfijas fakultāte beigus. Brauca pa tām tālajām praksēm, gan aiz polārā loka, gan pa Altai, gan Kurilē. Un otrreiz mazbērni, Ilzīt un Edgariņš, vecmamma, tu nesaproti. Nu, tagad... Šitie maziņie Amēlija, kas smuki dziedāja, un Annī, kas to skaiso dzijoli, tie man arī saka, vecmam, tu nesaproti. Trešo reizi mūžā es dzirdu, tu nesaproti. Un viņiem ir taisnība. Viņiem ir taisnība. Ir grūti saprast. Grūti saprast visas tās pārmaiņas, kas notiek. Arī skolotāja darbā liekas, nu cik bezgala viegli ar visu to tehniku. Uz tāfeles parādīt un viss. Mēs ar papīriem, ar zīmulīšiem sarakstīja bērniem tādas lapiņas. Māca tagad par saliktu teikumu, es lasu teikumus priekšā, un tagad viņš paceļ to teikumu zīmējumu uz papīriņu. Kas tas ir, vai tas salikts?